Divas dienas sarunās par lielām un mazām aktuālām lietām. Sarunu festivāls Lampa Cēsīs tuvojas noslēgumam. Plānā vēl viens no svarīgākajiem festivāla pasākumiem – politiķu cepiens. Un Cēsīs šobrīd atrodas arī mana kolēģa Ieva Strazdiņa. Ieva, sveika! Vai Cēsīs ir gatavi beigt šo sarunu festivālu un cepināt politiķus? Sveika, Anda! Sveiki, skatītāji! Cepinamies mēs paši, godīgi sakot, šeit veselas divas dienas, bet kas šobrīd notiek un ko mēs tūlīt redzēsim, to arī noskaidrošu sarunā ar Egitu Prāmu un Jāni Škutau, kurus es esmu arī šeit satikusi. Egita, diezgan liels šis festivāls šogad ir bijis, vai ne? Šis festivāls nudien ir bijis liels, 270 pasākumi, 270 rīkotāji, 1000 runātāji, un tiešām ir tāds paties prieks, ka mēs atkal varējām tikties klātienē, sarunāties tā pa īstam, bez ierobežojumiem. Un līdz politiķu cepienam, cik es tā saprotu, vēl stunda ir, un kaut kas vēl te turpina mums žibēt aizmugurē. Jā, daži pasākumi vēl joprojām notiek, tā kā ir vienkārši, es tiešām aicinu, nu, cēsinieks droši nāciet šur, gan vēl paspēsiet kādus pasākumus izbaudīt, gan jau arī tad cepienu. Nu tā, stunda sagatavoties tev līdz cepienam. Jāni, pastāsti, kas tur būs, ko jūs tur cepināsiet? Cepināmiem, manuprāt, šogad ir diezgan izcili. Nemūtu tālu prom, jo nu man vajag pēkšņi palīdzēt. Tātad mums ir cepināšanai jau sagatavota Anita Mužniec, izglītības zinātnes ministra. Es domāju, ka mums tur labi klāsies. Edgars Tavars arī ir nobriedis viens no zaļākajiem cilvēkiem šobrīd, kāds mums ir pieejams. Antoņina Ņenaševa, Rīgas domas deputāte. Un kas tad Arturs Toms Pleš. Tie ir mūsu cepināmie. Cepinātāji ir tie paši tradicionālie, tie paši, kas jau gadu gadiem ir bijuši, labi trenēti, rūdīti. Tādā ziņā, nu tur vajag kaut kādu raksturu noturību arī, zini kā, jo tā labā sirds šobrīd ir jāslēdz ārā. Šis ir tāds komēdijas MMA pasākums tādā ziņā. Mixed martial arts, visu, bez noteikumiem, bez nekā. Bet nu mēģināsim noturēties galvenās robežās, ceru, ka viss izdzīvos, neviens garda sasars neraudās un skatītājiem būs prieks. Šī tad tomēr nu, veselīga lieta, man liekas, kas mums reizi gadā pienākas. Tikai tā cepinātava nedaudz pamainījusi to savu skatījumu, vai ne? Citā, gandrīz tajā pašā vietā tikai uz citu pusi tas grills ir pavērsts, vai ne? Jā, tātad skatu pavērsīsies pret pils laukumu un mēs visi tiksimies pils laukumā. Ja jūs esat kaut kur netālu vēl, laiks ir pievienojoties mums, paliek jau vēsāks arī, šī jau var vēl pēkšņi alpot arī, kas kolosāli cepināšanai, jā. Šim te divām dienām tas ir bijis patiešām liels, man liekas, izaicinājums itin visiem. Divu dienu cepiens ar cepienu noslēgumā, tā to varētu raksturot. Lielo cepienu. Paldies jums ļoti liels, paldies jums, Anda, atgriežamies studijā pie tevis, mēs dodamies cepināties tālāk. Paldies tev, Ieva, tātad vēl pēdējās sarunas šovakar Cēsīs.